Nu čia ir jau 7-2. Nu, tātad trešdiena, pēcpusdiena. Braucam uz sacensībām Mārupē, kur notiek piekš bērniem. Ir sacensības, nu varētu teikt, tādas bērnu lielākās sacensības Latvijā. Un brauc arī MX dāmas. Pavisam Latvijā ir kādas, nu vairāk kā 10 meitenes, kuras brauc motokrusā. Bet nu tur parasti piedalās kāds apmēram, laikam 8 vai 9. Nu tā. Jā, bet nu sagribējās nofilmēt tā teikt notikumu apskatu. Jo no rīta, nu kas no rīta, viņi kā parasti skatos YouTube un tur... Tātad krievu, es domāju, varētu viņus saukt par propagandistiem. Propagandisti rāda, kā Ukrainā, tanīs teritorijās, kuras jau ir iekarojuši krievi, tur ķipa ukraiņi izkaisījuši mīnas, kas saucās Ļepestok. Tas ir tā, ka tev šauj raķete, un virs pilsētas tā raķete uzsprākst, un vienkārši izbirst mazas mīnas, un tās mīnas ir apmēram šitik lielas, tā kā telefons. Un ja tu tam telefonam uzkāp, tad tev noraukāji, vai tu jau uzbrauc ar mašīnu, tad riepa kaput, nu, respektīvi. Un viņi tā kā to, nu, rāda, lūk, nu, viņi tur tā baigi to nesaka, bet rāda to Krievijas teritoriju, nu, okupēto, ko Krievi ir okupējuši, un rāda, nu, lūk, te tās mīnas izkaisīt. Nu, skaidrs, ka ķipa Krievi taču paši uz sevīm tās mīnas nekaisīs. Bet prikols tāds, ka tas ir pilsētas centrā, uz ielām, cilvēki mierīgi staigā garām tur tā mīnām un pagaidām neviens, laikam, cik es zinu, nu nav dzirdēts, ka tur kāds būtu uzkāpis un uzsprādis, un tad tas čalis rāda, kā to mīnu atmīnēt un tā tālāk. Ja fakts kā tāds tikpat labi, tas var būt feiks, ar kuru palīdzību tātad krievi vienkārši grib parādīt, cik ukrainieši slikti. Nu, tad viņi, teiksim, tur izkaisa, pieņemsim mācību tās mīnas un vienkārši rāda, jā, lūk, mīnas, lūk, ukrainieši izkaisījuši kasešu bumbas. Nu, un tā kaut kā īstenībā varbūt krievi paši tās mīnas tur salikuši, lai nofilmētu šo te, kā teikt, fake video. Nu, lūk, tā tāda viena lieta, ka tur notiek tas informatīvais karš, un ja tu gribi saprast, kas vispār notiek tenī Ukrainā, tas ir pilnībā nereāli, jo... Nu, katra puse filmē tieši diametrāli kaut ko pretējo un tā kā saprast no kaut kādām YouTube'iem, no vlogeriem, no vēl kaut kā vispārībā neko nevar saprast. Žurnālistika mūsdienās vispārībā ir pilnībā, es teiktu, neobjektīvi strādā tikai tam virzienam vai tai valdībai, kurai, nu, kurai viņi tā kā atbalsta. Un viss, nu tie, kas ir īsti, gan žurnālisti, gan vlogeri, gan viss, tur faktiski neviena tāda objektīva kaut kāda nav. Tie ukraiņi dzied slavas dziesmas par to, kā viņi tur visu iekaros atkaros. Attiecīgi krievi stāsta par to, ka viņi pamazām bīdās uz priekšu. Nu, laikam, es nezinu, kā tur ir, bet... Nu jā, tāda lieta. Nu, kas vēl Latvijā notiek? Latvijā, tātad, kā mēs zinām, malkas un gāzes cenas ir augšā. Un mūsu mīļā valdība, viņi saka, tātad, ja tu apkurinies ar gāzi, tev būs automātisks atbalsts no valdības. Nu, protams, ja tev bija, teiksim, 100 eiro rēķins, tad tagad tev būs 400 eiro rēķins. Nu, un tur kaut ko norēķinās nost. Apmēram kāda simtiņa. Respektīvi, tev paliks gāze nevis 4 reizes dārgāka, bet 3 reizes dārgāka. Labas ziņa. Bet no otras puses, es domāju, ka Latvijas pilsoņiem tas ir pilnīgi pie kājas. Jo tikko kā es, nu visu laiku tagad nav mašīnas, nav ko braukt, man tikai Vito, bet zin, citreiz gribās aizbraukt uz sāku pēc cīsiņiem, nu tā es laižu Vito, bet gribētos varbūt aizlaist ar kaut kādu konfīgāku mašīnu, nav, un arī nopirkt nevaru, skatos, lai tai mašīnai būtu, zin kā, ziemā gribas, lai būtu stūras apsilde, bet visiem 7. Audi A8, nav, visi no kaut kādām Francijām, Itālijām, tur jau tās stūras apsildes. Baigi nav vajadzīgi, labi, ja ir beņķa apsildi. Bet kāpēc es saku, ka cilvēki bagāti? Tātad, lūk, pirmkārt, ir palikušas dārgākas visas mašīnas, jo iepriekš es tur kaut kāds 3 mēnešus apakaļ pirku bibišu lētāk. Tagad nu, tas eiro tiek traki drukāts pēc tā Covida, un mašīnas ir palikušas dārgāk, jo sevišķi benzīnnieki ar lielajiem motoriem. Tu iedomājies, benzīns maksā, tur var teikt, 2 eiro? Pofik! Tās mašīnas cenā nekrītās. Respektīvi, pieņemsim Audis A8, kas agrāk maksāja, teiksim, 12 štukas, tagad maksā 14. Vienkārši pielikts klāt. 4,2 FSI. Gada nodoklis tādam sūdam. 900 eiro. 900 eiro gadā nodoklis. Nevienam nekrata. Cik viņš ēd? Nu, viņš ēd, ja tu brauc pa pilsētu, nu, reāli, nu, 20-nieki, bišķi mazāk, 18, 16, nu, kaut kas tāds, reiz divi.
tu it kā varētu nopirkt Toyota ar hibrīdu, kuru ēd, pieņemsim, tur seši pa pilsētu, ja? Nafig, nevienam to Toyota nevajag, labāk čaļu nopērk vai dīzelīti kaut kādu, Dacia Duster. Līdz ar to latviešiem, nu vismaz Rīgā, naudas ir vienkārši navālam, un visādi kaut kādi, es skatos arī citus, pieņemsim, kaut kāds tur pa ceļam, man jau vislielieka pneimo piekar, ka es meklēju, un man pa ceļam tur ir kaut kāds S-klases Mercedes 5-litrīgais, pieņemsim, 2002. Gads, ne, bez kaut kādas baidīšanās, ja ir ar uzrakstiem AMG, viņš maksā 10 tūkstoši, ja viņš ir bez uzrakstiem AMG, viņš maksā 5. Tāds pats dīzels maksā 2,5. Es tādu Mercedesu pārdevu 3 gadus atpakaļ pa 1700. Un jāsaka, ilgi tirgoja. Tā kā, nu jā, viss ir palicis dārgāk un latvieši, nu, bagātnieki, jā. Nu, tāda vēl ziņu. Par tām malkas cenām un vispārējo, es domāju, ka vairumam latvieši tas ir pirdiens vējā. Bet vēl laba ziņa, nu, teorētiski laba ziņa. Beidzot ir nosodīti viens vai divi, es neatceros, menti un kaut kādas suteneres. Un menti, nu, mēs visi, nu, tauta to vienmēr runā, kad, teiksim, Latvijā ir, nu, zināms, prostitūts, maukas vai ne. Un viņām ir mentu jumts, ka menti viņas jumto, lai viņas, nu, tur... Neietu kaut kādi reidi, vēl kaut kas, tās maukas maksā suteneriem, suteneri maksā mentiem, un viss tā lieta iet kā smērāt. Nu, un tagad jau laikam, pat jau 14. Gadā kaut kā, vai kaut kad jau sen, ir paņemts pie dirsas, laikam, pāris menti, kuri tātad jumtoja reāli pierādījumi, viss ir, ka viņi ņēma kukuļus no suteneriem un tā tālāk, un tas sutenerisms arī Latvijā ir krimināli sodāms. Nu, tur respektīvi viss šie masāžas salonu uzturēšanā, kurā vienkārši, nu, maukas tur atrodās. Un tu tur var iet nopisties, ne jau tur kaut ko baigi masē. Nu, varbūt pipelīt masē. Nu, vot, un jā, un šie te menti ir paņemti pie dziesmas ar visiem pierādījumiem visu, un arī tās suteneres paņemts pie dziesmas, nu, un beidzot ir nosodīti. Un ko tu domā, ko nē? Iedomājies mentam par mauku jumtošanu, respektīvi par korupciju, par kukuļņemšanu. Iedevuši 10 štukas sodu, tas viņam droši vien ir 2 mēnešu peļņas, saproties. Un visiem nosacītais. Ķurķī neviens nav, un mentam aizliegts būt par mentu 2 gadi. Nu, vispār par amatpersonu. Pēc 2 gadiem viņš akal var iet mentenē un akal jumtot maukas. Tu saproti, bļa? O, tā ir Latvija, to es saprotu. Samajagu manai sudu mire, tā teikt, jā, kā operācijā I un šo, citos šoreku piedzīvojumos. Tā kā jā, tā mums te iet, bet, nu jā, ar to gāzes cenām visi kaut kā ir baigi iedomājušies, ka nu te kaut kādas baigās apkuras sistēmas mainīs vai kaut ko tam līdzīgi. Nu neviens neko nemainīs, kā kurina to gāzi, tā arī kurinās un nav tur ko raustīties cilvēkiem. Naudas ir, nu daudz, būsim reāli daudz. Redz kā prizma, Gruzeviks izdomāja, ka viņam nevajag mani palaist, jo viņš ir... Pimpis. Nu, respektīvi, es ķipa spraucos. Nu, tāda tā ideja. Nu, varbūt jau, ka spraucos arī, bet Prizmas Gruzoviks, fuck you. Davai, tas šodien arī viss. Pišķi liuhu. Būs arī viģiks, kā Martai gāja pa gonku. Davai, čau.